Permakultūras kurs bija iespēja iedot pašam sev divas nedēļas šajā gadā paņemt laiku, kad pārskatīju visu savu dzīvi, vispār savu to, ko es daru, kur es esmu, no tāds, no permakultūras viedokļa, no permakultūras principiem, kas ir faktiski aptver visu dzīves veidu, visu, ko mēs dzīvē darām, pieņemam tādus automātiskos lēmumus. Un šis kurs man šeit tiek organizēts brīnišķīgi, saskaņā ar dabu jau tas vien parāda, ka viņš notiek divās daļās. Šīs pirmā nedēļa notiek vēlā pavasarī, vasaras sākumā, maijā, kas ir tāds dabā arī pamošanās, un kad sēklas tiek stādītas sētas. Un tad cauri vasarai, ar šīm jau zināšanām, mēs izējam cauri vasarai, jo paskatāmies savu dzīvi jau ar jaunu citu perspektīvu. Mēs varam jau šo permakultūru paskatīties, kā dzīvē mēs darbojamies. Pēc tam augustā ir, augusta jau beigas, faktiski vai septembris, kas ir dabiskais augļa novākšanas ražas laiks, kurā mēs varam apskatīties uz šo te saules rita vasaras laiku, kad kā tad mums ir tā raža sanāks pašiem savā dzīvē, savā dārzā, savās mājās, attiecībās. Vēl ļoti interesanti ir permakultūras sociālā daļa, kas faktiski ir cilvēciskās attiecības, mijiedarbības formas dažādas, kas man arī bija ļoti rezonējoša daļa, kur permakultūra apkopojas to, kas ļoti sen jau sabiedrībā civilizācija vispār, ko jau ir atstājusi, kā efektīvu un tādu pēc iespējas cilvēkam dabisku komunikācijas viedarbības formu, lai varētu dzīvot tādām mierā, savstarpējā harmonijā un līdzsverā arī cilvēki. Permakultūras kurs kā brīnišķīgu piedzīvojumu, kas bagātina katru cilvēku iekšējo pasauli un dod instrumentus veidot savu dzīvi smaidīgāku un vairāk tuvāku dabai. Bet par kursu, permakultūras dizaina kursu, es domāju, dizaina, kas tur būs, kas būs jādizainē, bet dizains izvērtās šajās divās atsevišķajās mācību nedēļās, kā izrādās ne tikai par to, ka es varu dizainēt, nezinu, savu dārzu, bet arī dizainēt principā savu dzīvi, kas izvērtās daudz plašākā tādām izpratnē. Par to, kas ir permakultūra, jo tiešām tas, ka šos permakultūras principus var tik skaisti pielietot, kā jūs minēju, dārzā, bet tikpat labi, nezinu, mājvietas izvēlē un tikpat labi attiecību veidošanā, piemēram, ka tas ir daudz plašāk veselu nedēļu. Tas nav īsts laiks, bet tā nedēļa bija viena no baudīgākajām nedēļām, kas gan pavasarī, gan vasarā, kura šajā gadā ir piedzīvota. Tas līdzsvars, tā harmonija, kas ir tajā vidē, kā lietas notiekās, tas, cik ir sakārtoti, tā, ko mēs, nezinu, pirmdienā mācāmies, ko mēs pēc divām dienām mācāmies darīt. Un tas, ka tas balanss arī ir starp to, ko mēs nu, tā kā teorētiski mācāmies, un tad mēs ejam un rokas un kājas ieliekam mālos un paši varam pieredzēt dienas laikā, kā mēs veselu daļu no ēkas varam radīt. Par permakultūru pirms šī kursa es zināju ļoti, ļoti maz, ļoti minimāli. Man bija tikai tāda idejas sēkla par to, ka tas ir, teiksim, tajā mirklī man likās, ka tā ir dārza iekārtošana, kaut kā vairāk sadarbojoties ar dabu, nekā mēģinot ar viņu cīnīties. Bet tad, kad es nonācu šeit uz šo kursu, kas bija divu nedēļu ietvaros, viens bija pavasarī un viens bija jau vasaras beigās, tad atklājās daudz, daudz plašāks tas lauks un idejas, ar kurām permakultūra vispār strādā, ja tā var teikt, jo viens no virzieniem, kā es uzzināju arī šo divu nedēļu laikā, ir šī sociālā permakultūra, tātad
mijiedarbībā ar cilvēkiem, grupā mijiedarbībā kaut kādā veidā šo grupas dinamiku, grupas virzību arī veidot, balstoties uz šiem ētikas principiem. Viena no tādām lietām, ko es labprāt dalītos, kāpēc vispār apmeklēt šo kursu, jo visa tā laikā tik daudz nākuša informācijas, ka vienā brīdī var likās, ka šādā veidā man vajag darīt nākošais, pienāk nākošais informācija, praktiskais, idejas rodās. Nu, teiksim tā, šī kursa laikā es sastrādāju tik daudz uzdevumu sev, nu, visiem 5 gadiem, varbūt visiem 20 pietiksies, un zinu, ka vēl nāks klāt, un tas viss nāks vēl labāks, un tās idejas vienkārši rodās. Fantastika, fantastika, un komanda, un pasniedzēji. Nu, teiksim tā, YouTube ir, ka mēs būvējām šo te hobita māju, tur tas mezglas kā sasiet stiprāku to balli, ja, salmu balli. Nu, tu var skatīties stundām to video, atkārtot vairākas reizes, bet kamēr tu rokās neesi paņēmis, nu, tas tā slīd no rokām ārā, tu liekas, jā, es zinu, un tā, kad jāsien, tad, nu, apmēram, tā sako, stunda aizies, kamēr iemācīsies. Šeit arī tās lietas, gan piemēram, to pašu praktiskajās lietās, kāpēc to dakšu tādā veidā iedurt un izvēlēties. Kā, nu, to pašu, jā, pēdījās tās prakses par hobita mājas būvniecību, vai tiešām to pēdējo balli varēs iespiest iekšā, vai nē. Cik vienkārši ir to stiprinājums aiziet krūmos, nocērt, ieliec iekšā, un pašam arī rodās, kāpēc vajag tādu slaidāku, kāpēc nevis tādu zaraināku, ja kā tur būs iespiest viņu. Un tieši tajā daudz var teikt, iespied tikai pirmos, nu, pirksta gabaliņas tikai iekšā, un tad būs pietiekams stingra tā balle, ja, kā tāds mērītājs. Bet kamēr tu neesi izmēģinājis, nu, tas tā teorētiski, ja, un tu to arī aizmirstās. Tā mēs atceramies mīcijām mālus, aha, iespiedām rokas iekšā tajā ballē, ja, mīcijām to mālus iekšā un tā tālāk. Un tas ir tas reiz, kas paliekās arī šodienā, rītdienā, un tad vienmēr atcerēsies. The one thing I've definitely become to respect more of my own needs. I would go and work like really, really hard on some problems I see in others, I see in the world, but not really taking care of my own systems inside, you know, what I see a value. I think this is one process that is still in development. And also, I think this really gave me the courage to do actually what I have been dreaming for about 1 year, you know. Before coming to this course, I had this idea. I want to build some market garden. I want to start some community based on these principles that I think. But and here, you know, discussing with people, like giving these ideas, getting this support, being in this environment where I'm together with like-minded people, I could really, you know, not just think of it, but actually, you know, embody it, live this idea. And now today, leaving from here, I can actually like deeply believe that, yeah, this is what I'm gonna do, and I'm actually gonna do it. So yeah, this is amazing. I never would have expected that. This course, this food is amazing. I cannot say good words about it enough. Just, you know, this price for the buck, you know, you couldn't get this quality food with this money from any high level restaurant, never ever. Then is the attitude of the course. You know, we don't really do here like, you know, here's the lecture, now write these things down, and now you have the information, go do this thing. We really leave the flow of life, you know. We communicate, we learn some new ideas, we put them into practice, we go to swimming, we it's like a best vacation I remember, you know. And come to the course, it will change your life.